Palīdzot Ukrainai, jāparāda arī pārējiem, kāpēc mēs to darām, tā saka Igaunijas pirmā lēdija Sirje Karisa. Viņa šodien kopā ar Andru Levitu viesojās labdarības organizācijā Tavi draugi un nākamajam sūtījumam uz Ukrainu pievienoja nelielu pārsteigumu. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Latvijas un Igaunijas pirmās lēdijas apskata, kā notiek palīdzības kravu sūtīšana. Andra Levita šeit jau bijusi vairāk kārt, tomēr gada laikā mainījies daudz kas. Sākumā sūtījums šķiroja uz angāra grīdas, tagad vesels sistēma. Šeit sūtījums pieņem. Šeit sašķiro to, kas sūtāms uz Ukrainu un kas jāatstāja Ukraiņiem Latvijā. To, ko sūta uz Ukrainu, šķiro otrais, sadalot kas armijai un kas pārējiem. Ziedojumu vidū arī Igaunijā ražotā Lotte. Šis ir no Igaunijas. Man šķiet, ka netālu no Pērnavas. Pērnava nav digitāli no šajienas. Kāds būs tur to nopircis un tagad tas atceļojas līdz šajienai. Bērnu rotaļlietas visbiežāk paliek Ukraiņiem Latvijā. Pārējo šķiro rūpīgi, piemēram, silts kombinzona bikses, kurās ērti kustēties armijai, bet silts kažoks civilajiem. Viss, kas ir vīriešu apģērbs, tas iet pamatā uz Ukrainu. Man liekas, pašā sākumā pārtikas kastes likam, tad ziemā sveces lējam, bet ar prezidentu kundzi pirmā reize šeit. Kas viņu interesēja bija, vai visi darbinieki ir brīvprātīgie, kas arī parāda to atdevu, jeb to mīlestību, jeb to arī nu to palīdzību, ko vienkārši Latvijas cilvēki grib sniegt Ukrainai. Prezidenta kundze iepazīstina arī ar organizācijas brīvprātīgajiem. Viņu vidū arī ukraiņi, kuri jau atraduši darbu un vēl nāk palīgā. Iepakojot higiēnas preču sūtījumu, Igaunijas pirmajai lēdijai rodas doma, kā sūtījumu saturu mazliet papildināt. Mēs varam tur ielikt iekšā kādu pārsteigumu? Šokolādi. Jā, šokolādi. Visiem taču patīk pārsteigumi. Es patiesībā biju pārsteigta par lielo telpas izmēru. Bet es zinu, ka katrā normālā valstī visi mēģina palīdzēt Ukrainas cilvēkiem. Tas darbs, ko brīvprātīgie latvieši šeit dara, ir liels un ļoti, ļoti svarīgs. Manuprāt, ir svarīgi arī parādīt saviem cilvēkiem, ka mums vajag šo darīt un kāpēc mums vajag to darīt. Mēs nezinām, kas mūsu dzīvēs var notikt. Andra Levita cer, ka drīz varēsim domāt nevis par apģērbu, konzervu un higiēnas preču sūtīšanu, bet par to, kā palīdzēt atjaunot Ukrainas pilsētas. Dāvids Frenefels, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.